Parkside no LIDL. Mēģināsim uzlikt uz CNC darba galda. Vajadzētu mums atliekt, vai griezīt kaut ko vai nē. Nu, iekšā. Viss šos tā. Tā. Lukas pa vadu. Riktīgi. Šāds. Te ir, aizsargs pilnīgi. Var nofiksēt viņu. Ok. Tālāk ir šis. Šādi. Tas ir pogai. Kur tad ierosmi viņu? Vēl ir viens tev zemējums. Tas baigi tievs. Tas te gaisam. Šim vienkārši spraužam iekšā. Ok, kas tas ir aiztaisīt ciet? Tāpēc ir tas krāniņš. Jā, laikam tāpēc labi. Viens puši. Tā te. Pieķer šī nosu. Redzam iekšā. Strādā. Gaisu vai? Viņam iekšā ir savs kompresors. Vajag pie tā likt klāt. Aizpēc pievienot pogu. Viņš der uzreiz. It's connected from controller. Capacitors, transistors, diodes, transformer, inductor and transformer for high voltage generator and spark gap. Arī polish zona.
Lampiņa strādā. Here are 4 IGBT transistors. Here comes 300 volts DC and here goes to transformer. And here is just yellow is inductor. Here we have ferrite core and high voltage spark on it. And spark is made by PV transformer and spark gap. We have 300 volts DC bridge rectifier. Here is the diodes after transformer is lit graph.